правительстве должны думать, а что эти 100 человек будут делать? Либо это подвесники, либо они пойдут в сельское хозяйство, либо чем-то еще они должны заниматься. Вот так вот должны править наши правители. Но на сегодняшний день они правят совсем иначе. И не для нас. Они работают на заокеанских дирижеров, которые им говорят, что и как делать. Благодарю за внимание. Не забывайте, мы сила! Paldies Nikolaim un tautas ir. Antiglobālis Latvijā ne tikai rīko mītiņus un pikets. Mēs ļoti nopietni strādājam pašlaik pie nopietnas politiski ekonomiskas programmas izveidošanas. Mēs esam pilni apņēmības nākošu gadu balotēties saimas vēlēšanām maksimāli piepildīt šo programmu. Iesaistot visu? Jā, protams. Visu. Nākošais runātājs ir Māris Edvīns Pētersons, arī biedrības biedrs. Labdien! Viss noņemši tautas priekšā cepuri. Mīļie, man ir ļoti daudz, ko jums teikt. Bet laika ir tik maz, ka es nepaspējuši vienkārši. Ja? Bet tomēr vienu ļoti tādu būtību es tomēr pateikšu. Vakar tu tajā uzdārzā, es uzaicināju jaunas meitenes, kuras sēdēja pie auskausiem uz šo pasākumu. Un tu izvērstās maz diskusiju. Un viena meitene teica, tu ko tu mani māci? Es esmu mācījusies ekonomikas augstskolām. Mums ieviesīs eiro un mums paliks labi. Ak tā, es neesmu mācījies ekonomikas augstskolās, bet es pateikšu tādu, mēģinās izstāstīt īsis, tādu vienkāršu lietu, kas apgāž mītu par valūtu. Pirmā satīves laikā Latvijas bija 100% noseks ar materiālo vērtību. Vai zeltā, vai naudā, vai jebkurā valotā, vai arī tas bija nekustamais rūpnīcas darbvalds un tā tālāk. Viņš bija absolūti noseks. Jā! Bet nākot brīvai Latvijai tika pieņemti un mainīti Latvijas statūti uz likumu par Latvijas banku. Un šeit mūsu toreizējais premjeras Godmanis, banks prezidents Repšēvs un Kekris ekonomikas ministrs. Viņi pieņēma sekojošu variantu, ka Latvijas noslēgums ir monetārs. Viņu noslēdz sveša valūta. Kāda valūta? Dolārs. Tagad viņi saka, mēs to noņemam nos, tagad mums to noslēgs eiro. Atgriežamies vēlreiz. Tātad Latvijas noslēgs ar kaut kādu papīru, tā? Atgriežamies pie pirmsākumiem, kas ir dolārs. Un tā, 1913. gadā divi vīri, divas organizācijas, Amerikas Savienoto Valstu rezerves, kuras vada, viens bija Bernik un otrs bija, kā bija tie vīri, Haidners, Bernanke un Haidners. Vai sakot, viens uzraksta veksali, veksels ir tāda parāda zīme, kur tu, ja tev kāds neatdod naudu, kurš ir parakstījies, tad tu aizies pie notāra, notārs uzliks zīmogu, viņš aizies pie tiesas izpildītāja, un tiesas izpildītājs atņems tev to, kas tev ir ieķīlās tajā vekselī. Tur vispār kompromisa nav, tiesāšanās nav, ļoti īsa lieta. Jo negrib ķēpāties, vienkārši veksels. Lūk, tad viena organizācija uzraksta otrai organizācijai vekseli, ka mums ir šāda te naudas summa, un ka to garantē vekselis. Otri saka, bet mūsu veksali garantē tie, kuriem ir tā nauda, viņš ir nosaks ar veksali. Jūs saprotiet, tipa divi uz pirksteņi, un tad kurā rokā ir tas kauliņš pasētais. Jūs varat meklēt, kratīt, likt kā gribat, kur viņš būs. Ai viņi vispār nav. Tā ir absolūti nenosekta nauda. Tas ir tolets papīrs. Diemžēl. Un lielākā dēļ to nezinu. Viņi domāja, ja esi eiro, tā būs jauna sieva, un tas sāksies Tīsere upes un tās pielupes un krasti. Bet kas nebūs? Tik salausti visi masti. Visi masti tik salausti. Un tautai to slēpju nepasaka. Tātad tie vīri, kas 91. gadā, 92. 93. gadā, dibinot Latvijas bankas jautājumus, ir mūs nodevuši. Mēs esam par to Latu. Kurš saglabāsies, kurš tiks piesaistīts, vai nu zeltam, vai dimantiem,
vai beprādām, es nezinu, bet tas, ko mēs varam jebkuram cilvēkam atdot kā mantu, katram pilsonim. Pret šādu variantu pirmo reizi, kad Latvijā ieviesa Latu, Meirovis, viņš cīnījās un iestājās un izcīnīja, ka Latam ir jābūt nosiktam. Īsā laikā pēc Pirmā pasaules kara pagājušajā gadā 8 gadi un Latvija no pilnīgi apgrūvešiem jau bija līdera pozīcijās vairākās ražošanas un attīstības momentos Eiropā kā tādā. Mums ir pagājuši 23 gadi un mums saka, mēs labi dzīvojam. Es dzirdu par radio, ka bērni skolā, viena daļa bērni, viņi stāv pie pusdienu galdu un noskatās, kā citi bērni paēd. Un tad viņi pienāk klāt un to, kas ir palicis apēd. Bet ja tur nav ko ēst, ziniet, ko viņi dara? Viņi iet uz tualeti un piepilda vēdrus ar tualetes papīru. Tas ir normāli! Tas ir veiksmes tas! Mums ir 900 tūkstoši nabagu! Mums ir pensionāri, kur nezin, kā salikt galvas kopā! Mums ir neregulēti uzņēmumi, kā Latvenergo, Rīgas siltums, netiek apmaksās, kā pēc. Cilvēki slinki? Nē, cilvēkiem vienkārši nav par ko. Viņam nav par ko ēst. Lūk, tas ir veiksmes tās. Un kas tad galvu galā skatīties pēc augļiem? Nespriedēt pret ģivārdiem pret augļiem. Skatīties pēc augļiem. Viņi mūs ir pārdevuši un vadiniši. Tauta, ejiet pie katra vienu un sakiet, Latvija mosties, kamēr mēs esam dzīvi. Un kamēr mēs esam dzīvi. Viss ir iespējams, mums visiem kopā, kā jūs te runātā jau teicat, visiem kopā paceļoties un savienot šo valsti kārtībā. Un mēs atradīsim cienīgus pilsoņus, cienīgus cilvēkus, kuri būs gatavi upurēs uz Latvijas altāra savu dvēseli, savu sirdi, savu dzīvību, lai šo valsti paceltu. Mums ir ļoti labi speciāls un ir tādi cilvēki. Mēs viņus atradīsim un ieviesīsim. Bet tagad pirmīt, Orols teica, ja? Bet lai to izdarīt, kas mums jāizdara? Mums ir jāsaņem tauta, tev, man, visiem kopā mums ir jāsaņem vara savās rokās, lai mēs vispār šo valsts spētu izmainīt. Jo kamēr viņi valda, kamēr viņi lielkapitālistu, globālo lielkapitālistu gribu pilda un pilda viņu likumus un ieteikumus un mūsu Putina un mūsu, kā teikt, izdzērg, mums atņem pilnīgi viss, kas mums ir. Ja mēs nenāksim pie varas, ja mēs nenāksim pie varas tautas un aiz jums, un mēs iesaistīsim pilnīgi kādu vienu cilvēku, tie tādā veidā, nākot pie varas, nākamajās vēlēšanās, ir pazuduši Latvijas ceļš, pirmā partija, tautas partija. Miesa vājā, gars ir labprātīgs, jo tikko ierauga naudas kauzi, rokas sāk grebēt, un cilvēks pārdot veselu un miesa savu tautu un māti un brīvību, visu. Tādi cilvēki cauri netiks. Un mēs neatnācām uz šeit, lai kādu lādētu, lai svētītu visus cilvēkus Latvijā. Lai svētītu baldību, kur mums arī ļauna. Mēs svētīm visus mūsu ienaidniekus. Mēs zinām, ka mēs uzvarēsim, ja mums būs šī garīga atmoda un miesīga atmoda, ka tauta pacelsies kājās un teiks, Dievs mums palīdzēs. Un es tevi mīļais, lakas, kas tu stāvi. Tas ir mans tuvākais, un es tevi mīlu. Mums ir ļoti maz laika, es jau beidzu, un Andris arī saku mani. Mēs tiksimies vēl, bet celiet tautu kājās. Un neļaujieties šai te masu mēdiju, demagoģiem, meliem, ko mums uzspies pa miljoniem miljoniem. Lai mums smadzenes sagrozītu, ne tajā virzienā. Lai mums izmantot un iznīcināt. Būsim par vienāku Latviju. Nē, eiro ieviešanai! Nē, eiro ieviešanai! Nē, eiro ieviešanai! Nē, eiro ieviešanai! Pieprasām demokrātiju! Pieprasām demokrātiju! Pieprasām referendumu! Pieprasām referendumu! Dievs tev sveikīt katru vienu, kas ir atās, kas ir izklāms pēc taisnības un patiesības. Un lai tev žēlas ir mēlēt par mums visiem. Un pavīdzi mums šeit cīņā. Liels paldies Mārim par ļoti ugunīgo runu. Izskiņā uzstāsies Uldis Kākuls, mūziķis, dziesminieks, Latvijas patriots. Bet nu viņš ir devs parasti, viņš raustās.
kopā, jo tie cilvēki, kas tur liecina.